Latvijas hokeja finālsērijas ceturtā spēle norisinājās Kurbats. Mājas arēnā Rumbulā Henrijam Ančam šodien paliek 29 gadi. Dzimšanas diena un ļoti svarīga spēle. 2-1 sērijā vadībā vēl aizvien ir hokeja klubs Mogo, bet šajā spēlē pirmo epizodi nokārtoja Mārtiņš Cipuls, trāpot pa vārtu stabu. Metieni bija daudz spēka spēle arī, un šajā mazrezultatīvajā spēlē bija tikai daži tādi īsteni labi momenti. Kaspars Saulēns ar kāju ieraidīja rīpa vārtos, bet tiesneši to neieskaitīja, un Henrijam Ančam arī jau bija jādemonstrē sava meistarība. Šeit, šajā epizodē, Lauris Rancels teicam pielabo Toma Bluka mesto rīpu, un Henrijs Anč var ķeksiet ārā pirmo rīpu šajā spēlē. Tālāk vēl pa vārtu pārlikti trāpīja Toms Kārtmanis. Spēka spēle turpinājās, tiešām tādas pāris saķeršanās bija Kova Jasar, Kaspars Saulieti. Arī tur kārtīgi padraudzējās laukuma vidusdaļā. Gatim Kricinski bija labākā epizode Mogo sastāvā izlīdzināt spēles rezultātu, panākt 1-1, bet patraucēja šoreiz vārtu pārliktis, un hokeja kluba Kurbats fani bija ļoti priecīgi. Viņa komanda spēlēja ļoti labi aizsardzībā, bet trešajā periodā tiešām dominēja Mogo hokejs, vairāk kārt iespieda viņi Kurbadu tieši aizsardzības zonā. Pāris pretuzbrukumos gan Henrijam Ančam nācās iesaistīties spēlē. Līdz pat periodu izskaņai Mogo centās izlīdzināt spēles rezultātu. Šeit atkal Griša Libsberga mestā ripa. Pītā ar pāris pretriecieni Kurbada izpildījumā, bet Henrijs Anč varēja trešajā periodā tiešām atpūsties, jo liels pārsvars Mogo, bet neizdevās. Tiešām neizdevās izlīdzināt spēles rezultātu 1-0. Uzvar hokeja klubs Kurbats, turklāt Uldim Čalpam pirmā sausā spēle šajā sērijā. Tātad sērijā rezultāts kļūst neizšķirts 2-2.